Labdien! Esiet sveicināti jau otrajā video klipā. Pirmajā es jums pastāstīju, kā nomainīt eļļu diferenciālī un kā nomainīt eļļu ātrumkārbā. Un šodien, ko mēs darīsim? Šodien mēs šai pašai mašīnai nomainīsim motoreļļu. Kā jau jūs zināt, motoreļļa ir jāmaina vismaz reizi gadā. Ja jūs braucat nedaudz vairāk, tas ir eļļu parasti maina uz 20–25 tūkstošiem. Jā, un kaut kā tā, ja nesanāk samainīt eļļu, tad, ja jūs nobraucat mazāk nekā tos 1000, tad jau vēl jau var pabraukt. Nav jau obligāti jāmaina, jo, eļļa vēl jau savas īpašības saglabā arī pēc gada. Bet, jā, šeit ir pienācis mirklis, kad eļļa ir jāmaina. Kad eļļa jau, kā zināt, kad eļļu mainīt? Grūti pateikt, grūti parādīt. Bet eļļa, man pat nav papīra. Tā, uz parādīšos. Šeit man ir. Šajā gadījumā nav vēl tik traki, bet jau ir apritējis gads. Eļļu jāmaina, tā, kad eļļa kļūst tumša. Tas ir pirmais. Tā, kad viņa kļūst tumša, tad jūs zināt, kad labāk samainīt eļļu. Jo, nekad nevar zināt, kas tai tehnikai var uznākt. Labāk, kad nomaina eļļu un viņa ir tīra, nekā kad viņa nav tīra, un tad motors pēkšņi sāk vai strādāt nevienmērīgi, vai sāk pēkšņi ņemmāt eļļu. Tad jau dažreiz var gadīties, kad jau ir par vēlu. Tāpēc uzpasējiet savas automašīnas un laiks turpināt, tad es parādīšu, kā nomainīt eļļu. Tātad es esmu atkal apakšā zem mašīnas. Šeit mēs redzam, zem dzinēja ir panna plasmasas. Mums no tās pannas ir jātiek vaļā, jo, kā jau mēs redzam, eļļu mēs noliet varam, šeit ir skrūve, bet mums ir jātiek arī pie eļļas filtra, jo mēs mainam eļļu tikai ar eļļas filtru. Un tad pie reizes arī, protams, gaisa filtrs, viss komplektā, lai būtu droši. Eļļas filtrs ir zem pannas un viņu pat nevar redzēt. Ko mēs sākam darīt? Šai mašīnai panna stiprinās apakšā, viena skrūve, un priekšā tur ir tajā gropē, šeit ir vēl viena grope. Tagad tā uz sitien nepateikšu, vai vēl bija, bet, vienmēr apskataties, vai nav vēl kādas skrūves, jo, it kā jau saplēst nevar, bet, tāpat jāpaskatās. Un tad Subaru modeļiem ir īpaši tas, ka viņiem ir vēl skrūves, nevis skrūves, bet klipši. Es pat nezinu, vai es jums tā parādīšu. Viņiem ir klipši iekšā jārkā. Katrā pusē ir pa klipsim plasmasas. Un tur ar tiem klipšiem ir tā, kad es jums parādīšu, kad es izņemšu vienu. Klipsis ir, oriģinālais klipsis ir tāds, kad viņam ir ārpuse, un tad ir iekšpuse. Un tā iekšpuse ņemās laukā, līdz ar to klipsis atslābinās, un tad viņu var izņemt. Es jums parādīšu. Tā tad lieta, kas man izbrīnīja. Īsti jau nē. Tā ir parasti ar šīm te plasmasas lietiņām, klipšiem. Tur bija iekšā šāda tipa klipši. Nolikšu skrūvgriezi un parādīšu. Šādi. Princips ir tāds pats.
oriģinālie nāk, viņi ir drusciņi savādāki, bet, nu, tas nemaina to būtību, kad ir, kā apgaismojumu dabūt, ir šādi te, un te, kad tu viņu šo augšējo daļu, šo skrūvi iespied, redz, kā viņa izspiežas, un viņa ieklemējas, kā pareizi pateikt, tajā virsbūves daļā, kas ir, kur viņa ir paredzēta, un viņa stāv. Bet, nu, ir ļoti grūti ar viņām, jo viņas ir grūti izņemt ārā. Praktiski varētu teikt, ka viņas ir vienreizējas. Līdz ar to, nu, jums ir jāpadomā par to, vai jums ir šādi klipši. Ja jums nav, tad, nu, labākais, ko es varētu ieteikt, ir noņemt vienā pusē riteni, noņemt otrā pusē riteni, un tad būs vienkāršāk noņemt šos plasmasas klipšus, jo nu savādāk, ja viņus grib tā no apakšas, tad tur, nu, uzreiz es varu pateikt, ka tur nebūs labi. Tikko pats ņemot ārā abus divus saplēs. Tātad tālāk, kad esam noņēmuši klipšus, mēs varam redzēt, ka plasmasa jau sānos jau kustās. Tad paliek atskrūvēt tikai šīs skrūves. Protams, jums ir vajadzīgs atkal atslēgu komplekts, tāds kā es pagājušajā videoklipā minēju, kur ir muciņas kaut kādas. Un, jā, šajā gadījumā man skrūvējas šīs skrūves gaisma. Viņas ir uz 12 mm. Tas nozīmē, ka vienkārši pret pulksteņa rādītāju virzienā skrūvējam vaļā. Tālāk, kad esam atskrūvējuši pannu, jeb plasmasas aizsargu, ļoti labi varam redzēt, šeit ir noslēpies mūsu eļļas filtrs. Tā viņš izskatās no apakšas. Šīm mašīnām Subaru viņi iet lejā šeit. Citiem modeļiem iet atkal, citām mašīnām no augšpuses ir tādi plasmasas. Nezinu, kā viņas īsti nosaukt. Plasmasas tādi toverīši. Un viņi atskrūvējas, kā viņi ir tā kā ne kārtridži, bet es nezinu, kā viņi īsti saucās. Bet viņi nav metāla filtri, viņi ir plasmasas filtri un iekšā viņos ir elements filtrējošais. Un tā, kad jūs pirksat, tad jūs dabūsat tieši to elementu. Tālāk, jums jāatrod, kur ir karteris. Atskrūvējiet kartera skrūvi, es jau esmu atvilcis. Parasti viņa nav baigi pievilkta, bet nu citreiz gadās, kad varbūt jāpaņem ir trubiņi. Un nu, tad papildus, lai vieglāk atskrūvējas. Tā, varbūt es jums pat parādīšu, kā tas darās. Tā, es te būšu laikam netīrs. Jā. Un te arī tek eļļa. Droši, te, kad jūs liet no steļļu. Nu jau nošmucējos vēl vairāk. Droši, kad jūs ņemat eļļu, lejiet, tad arī paņemat kādu trauku, kas ir lielāks. Manā gadījumā dzinējā iet apmēram 4,5 litri, bet nu es drošības pēc paņemu 10 litru kannu. Līdz ar to es droši zinu, kad man nepietrūks vietas. Un vēl labāk ir tas, kad ir kanna ar aizskrūjumu vāku. Tad jūs šķidrumu salejat, apslaukat kannu, noliekat kādā garāžas stūrī.
nededzinat eļļu, nav pareizi. Nododat. Ir gadā reizes, kad var nodot. Es nezinu, eļļa skaitās kā bīstami atkritumi varētu būt. Bet, tur parasti jau redzēt, viņi reklamējas bieži. Jā, labāk ir, protams, kad motors ir uzsilis, tad eļļa ir silta un tek ātrāk ārā. Tas arī ir viss, ko es jums varu pastāstīt. Gaidām, kamēr iztek eļļa. Un tikmēr mēs varam arī atskrūvēt eļļas filtru. Pirms mēs atskrūvējam eļļas filtru, es vēlējos jums parādīt, kā apmēram izskatās pats eļļas filtrs, lai jūs zinātu. Tas ir, protams, teica, viena ir šāda tipa, kas ir metāla skrūvējumie, un ir vēl tādi, kas ir kārtridži. Viņi iet iekšā tādā plasmasā, un tad uzskrūvējas virsū vāciņš. Ko es vēl vēlējos pateikt? Es jums ieteiktu nopirkt šādu atslēgu. Viņa liekas arī uz lielās tirkšķa atslēgas. Šī ir filtru atslēga. Te, kad tu viņu grozi, viņa, kur var redzēt, ar viņu var atskrūvēt dažādi izmēra filtrus. Lielus, mazus. Un vislabākais ir tas, ka šitāds maziņš sūdiņš maksā, es nezinu, es kādreiz pirku pa 5 eiro, varbūt pat lētāk. Pārdodas gan, te ielas skaņas, pārdodas gan Aļikā, gan jau arī visos pārējos Temu un tā tālāk. Un arī Latvijā var nopirkt. Un, jā, svarīgi arī nopirkt pareizu eļļu. Parasti, kad paprasa autodaļu veikalā, viņi jau zina, kādu vajag, cik daudz vajag. Līdz ar to tur īsti nevajadzētu būt problēmām. Kaut kā tā. Tālāk ejam un skrūvējam vaļā filtru. Tātad mēs ņemam, es paņēmu pagarinātāju, tāpat ir vienkāršāk. Ņēmam. Vienkārši skrūvējam vaļā. Ar vienu roku būs grūti, bet jūs jau saprotat to principu. Tad jūs noskrūvējat filtru. Un kad jūs liekat jauno, jūs atskrūvēsiet veco. Un jūs redzat, ka jauniem ir tāda kā blīve. Jums šī blīve ir obligāti ar eļļu jāapsmērē. Ar veco eļļu jauno vienalga. Bet jums ir jābūt visam eļļā šai blīvei. Savādāk jūs nākamajā reizē nevarēsiet atskrūvēt. Un tad tur ir atkal šausmas. Tad par šādu atslēgu nevar, tad tur atkal jādur caurums filtrā un jādauzo, jāklapē. Ir gadījies eļļas nomaiņa ilgs pēc tam uz veselu stundu. Tāpēc, labāk izdarat šo te uzreiz, nekā pēc tam neizdarat, un tad jums pēc tam ir sarežģīti atskrūvēt. Jā, tā tad es arī nošmucējos. Skrūvējot vaļā filtru, jāatcerās, ka arī filtrā ir iekšā palikusi eļļa, ko es nebiju pieminējis. Tad uzmanīgi, protams, jūs sasmērēsieties, bet tāds ir tas darbs. Tad es pieskrūvēju filtru, atpakaļ pieskrūvēju pašu korķi, jo vairs nekas netecēja. Tālāk es neiesaku likt pannu, vienkārši tāda iemesla pēc, kad jūs uzliksiet pannu, jūs neredzēsiet, vai jums te garām kaut kur eļļa. Jā, runājot par eļļas filtru, arī jāvelk ar jūtām. Citi sakot, jāpieskrūvē ar rokām, un tā arī ir labi. Es nepiekritīšu tam. Es tomēr pieskrūvēju ar to pašu atslēgu. Protams, nevis ar pilnu spēku, bet tā, kad es jūtu, kad paliek grūtāk, tad es arī beidzu skrūvēt.
Bet, nu, nedrīkst arī atstāt pārāk vaļīgi. Tālāk, ko mēs darām, mēs pieliekam eļļu. Tūlīt es jums parādīšu. Tātad mēs liekam eļļu, kur ir eļļas korķis, kur ir rakstīts engine oil. Atskruvējam, pieliekam tik, cik ir teikts. To jūs varat noskaidrot internetā. Vai arī, tā, kad jūs pērkat eļļu, jūs varat uzprasīt, bet es tāpat pārliecinātos internetā. Tā, kad jūs esat uzpildījuši eļļu, jūs pārbaudat ar mērāmo kociņu, cik jums ir. Jūs varat arī droši liet līdz maksimumu atzīmei. Jūs paši redzēsiet uz kociņa, kur jums ir maksimums. Man šeit ir, piemēram, 2 caurumiņi, un maksimums ir augšējais caurumiņš. Es varu droši liet līdz augšējiem caurumiņam, jo tāpat, kad pielaidīs dzinēju, piedarbinās, tad arī eļļa izcirkulēs. Un mums arī jāatceras tas, ka eļļas filtrs ir tukšs, arī tur pieies. Un iespējams, ka jums pat vajadzēs pieliet vēl. Jā, tālāk es pielēju eļļu, piedarbināju. Kamēr mašīna bija rūcoša, pārbaudīju apakšā, vai nav nekādas noplūdes. Noplūdes nebija. Automašīnu noslāpēju. Pagaidīju, minūtes 2. Pārbaudīju atkal eļļas līmeni. Eļļas līmenis bija labs. Šoreiz nevajadzēja pieliet klāt. Un tas arī ir viss ar eļļas maiņu. Tad var likt atpakaļ to pannu, ko es jums nerādīšu, jo tas būs liekas laiks. Un to jūs... Tur ir viss tas pats, kas bija noņemšanā, tikai revers. Nekāda baigā zinātne tā nav. Tālāk, ja jūs gribat gaisa filtra kastē nokļūt un nomainīt filtru, jums vajag attaisīt šos te klipšus. Es ieteiktu noņemt šo te priekšu. Viņa parasti ir uz klipšiem priekšpusē, te, kur ir tie caurumi, bet šajā situācijā tas nav. Tātad es ieteiktu, ko es ieteiktu? Noņemt šo te cauruli, noņemt, atspraust gaisa masas mērītāja šo te štekeri un izņemt šo daļu laukā. Respektīvi, jūs izņemsiet šo daļu, tad jums paliks te filtrs, jūs filtru izņemat ārā, jauno iekšā un šo te plasmasu atpakaļ. Es jums nedaudz parādīšu. Tātad tas bija būtiski pusminūtes darbs. Noņēmām šo te cauruli, noņēmām šo te to pusi, kas bija, kuras rādīju, teicu. Viņa apakšā šeit ir šādas ausis. Tā, kad jūs liksat atpakaļ, tām ausīm ir jāsakrīt, tur iekšā ir caurumiņi, kuri atbilst tieši šīm ausīm. Un tieši jāieliek iekšā. Un tad jums ir šeit gaisa filtrs. Šajā gadījumā ļoti netīrs. Pilns ar putekļiem. Pilnīgi var redzēt, ka iet pa gaisu. Citām mašīnām gaisa filtri ir vienkāršāki. Ir vienkārši skrūves, katrā stūrī atskrūvē, noņem vāku, izņem filtru, ieliec atpakaļ un vāks ir virsū. Tas ir atkarībā no ražotāja, cik daudz viņam ir bijis vietas un cik daudz viņš ir gribējis pacensties, tik arī ir. Un tad, respektīvi, liekam jauno filtru iekšā, tad liekam vāku un pēdējā ar cauruli. Tas arī būs viss. Tad tik vienkārši. Ātri vēlējos piebilst salīdzinājumam jauns filtrs un vecais. Tā kā, jūs redzat, jāmaina ir laicīgi, savādāk automašīna nedarbosies, kā tai jādarbojas. Tātad viss ir salikts. Par salona filtru es jums nerādīšu, bet ja jums būs interese, es varu pēc tam parādīt. Viņš atrodas cimdu nodalījumā
jeb tā saucamajā bardačokā. Tur arī diezgan vienkārši. Ja jums ir kādi vēl jautājumi, droši vaicājiet. Atbildēšu uz visiem, centīšos atbildēt. Varbūt jūs vēlaties, lai es kaut ko uzlaboju, varbūt es pietiekami kaut ko nepastāstu, tad droši arī to stāstiet, sakiet, rakstiet. Kā nākamais varētu būt gāzes sistēmas apkope. Tie autiņi, kuriem ir gāzes sistēma. Šis varētu būt diezgan noderīgi un interesanti, jo latviešiem tiešām nav tādu video klipu, kuri pastāstītu, kas tieši un kā. Tur varētu būt interesanti. Līdz ar to es vēlos teikt jums atā, un tad līdz nākamajai reizei.